Mēs ieklausīsimies vārdos no Jāņa evaņģēlija pirmās nodaļas. Kristus bija patiesā gaisma, kas nāca pasaulē un spīd visiem cilvēkiem. Viņš gaisma bija pasaulē un pasaule caur viņu radās, bet pasaule viņu nepazina. Viņš nāca pie savējiem, bet tie viņu neuzņēma. Tiem, kuri viņu uzņēma, kas ticēja viņu vārdā, viņš ļāva kļūt par Dieva bērniem, kas nav no asinīm, nec no miesas iegribas, nec pēc cilvēka iegribas, bet ir dzimuši no Dieva. Tie ir svēto rakstu vārdi. Teologs Ričards Rors kādā rakstā par Ziemassvētkiem raksta, ka mēs šajā laikā visas lietas izdekarējam ar gaismu, jo mēs intuitīvi jūtam, ka visas lietas ir svētas, ka visas lietas, visi cilvēki nes sevī mūžību, garu, gaismu. Mēs karinam lampiņu seglē uz balkoniem, uz eglītēm, dekorējam lietas, jo intuitīvi gribam uzsvērt. Visas lietas ir svētas un skaistas un apgaismotas no ārpuses, tāpēc, ka tās nes sevī gaismu no iekšpuses. Un tāpēc svētki, kuriem pamazām tuvojamies, ir svētki, kuros mēs apzināmies, ka katrā cilvēkā ir kaut kas svēts, katrā cilvēkā ir kaut kas ļoti labs, katrā cilvēkā ir gaisma. Tas ir līdzīgi, kā mēs lasam Toma evaņģēlijā, kur ir rakstīts, ka Jēzus teica, pacel akmeni, es tur esmu, pārciert koku, es esmu arī tur. Bet gaisma un advents un Ziemassvētki nav tikai tēmas, kuras ir šādi sasaistītas kopā mūsdienās, kur patiešām mums ir ļoti daudz iespēju izgaismot, apgaismot ar virtenēm, ar viskaut ko, kas ir tik ārprātīgi daudz. Mēs taču varam visu padarīt totālu gaišu. Ja tīpaši šogad to manu, kad brauc uz mājām pa Bauska šosai, tur nav tādu māju, nav tādu vietu, kur kaut kas nebūtu kaut kā izgaismots. Nu, varbūt tas saistīts ar to, ka kāds konkurs izsludināts, bet ceru, viss ir ļoti skaists ar gaismu. Bet ar gaismu piepildīti ir arī stāsti par Ziemassvētkiem. Mēs lasām, ka Mateja evaņģēlijā gaisma staro no zvaigznes virs Betlēmes. Gaisma no zvaigznes rāda ceļu gudrajiem no austrumu zemes uz vietu, kur piedzimis Jēzus. Lūkas evaņģēlijā naktī staro gaisma no Dieva slavas, kad eņģeļi vēstīja par Jēzus piedzimšanu ganiem, kuri gan savus ganāmpulkus. Tas pats Lūka arī savīdzina Jēzu ar rīta zvaigzni, kas mūs no augšienas uzlūkos, lai mirdzētu tiem, kas mīt tumsā un nāvu sēnā. Un Lūks saka arī, ka Jēzus ir gaisma, kas atklāsies pagāniem. Un arī Jāņa evaņģēlijā, kā nu pat dzirdējām, Kristus ir patiesais gaišums. Un kad mēs lasam šos aprakstus, šos stāstus, tad rodas tā sajūta, ka pirmās paudzes kristiešiem bija ļoti svarīgi aprakstīt Jēzus piedzimšanu kā gaismas atspīdēšanu. Pati Jēzus piedzimšana tiek aprakstīta kā kaut kas, kas notiek tumsā, nakts vidū. Un te nav runa par kādu vēsturisku nakti, kurā piedzima Jēzus, bet tā ir tā svētā, metaforiskā, simboliskā nakts, kā kādā dzejā, kā kādā līdzībā. Beigās neviens jau nezina, kādā datumā, vai cikos, vai kurā mēnesī
un pat kurā gada laikā piedzima Jēzus. Mums taču nav pieejama un nekad nevienam nav bijusi Jēzus dzimšanas apliecība. Jēzus piedzimšanas datumu 25. Decembri noteica tikai 4. Gadsimta sākumā, kad jau daudzas kristiešu paaudzes bija nostiprinājušās tajā izjūtā, ka Jēzus piedzimšana ir saistīta ar gaismu, ka tā ir tāda gaismas atspīdēšana pasaulē. Starp citu, līdz tam 4. Gadsimtam kristiešu kopienas Jēzus piedzimšanas svinēja kurā, citi martā, citi aprīlī, citi maijā vai novembrī, un tikai 4. Gadsimta sākumā vienojās par vienu datumu, lai ir kārtība. Pie tam, iespējams arī tāpēc, ka cilvēkos bija tā izjūta, ka šī jaunā Kristus kustība, šī jaunā ticība spējas izplatīties labāk tad, kad tā spējas aizvietot tās līdzinējās vecās reliģijas datumus un svētkus. Bet es nedomāju, ka tas bija varbūt tas svarīgākais motīvs, ka Kristus piedzimšanas dienu ievietoja tajos senajos romiešu svētkos, kas saucās neuzvaramā saules dzimšanas dienu. Līdz ar to vecie romiešu saules dzimšanas svētki kļuva par kristiešu Jēzus dzimšanas dienu. Un tad šī diena savijās kopā ar tiem ziemas saugriežiem iegūšo nakts simboliku, vēlāk par to sāk dziedāt dziemsvētku dziesmās par kluso un svēto nakti, piemēram. Bet es domāju, ka tā bija ne tikai tie centieni aizvietot kādu svētkus vai kādu politiku vai kas, bet tā bija tā izjūta, ka Jēzus dzimšana ir saistīta ar gaismu. Kristus ir patiesais gaišums, un tas stāsts arvien vairāk iesakņojās, un tam stāstam arī atrada vietu kalendārā. Kristus ir patiesā gaisma, kura pašā nakts vidū, pašas garākās gada nakts vidū, pilnīgā tumsā Jēzu atspīd un dzimst gaisma pasaulē. Kādā no mūsu vakara diskusijām par teoloģiju nonācām pie tāda ļoti, mūsuprāt, zīmīga un precīza un metaforiski ļoti piesātināt tēvu, tā kā Dievs ir mīlestība, un mīlestība arī bieži savīdzina ar gaismu. Kad mēs iemīlamies, kad mūsu dzīvē ienāk mīlestība, tad ir tā sajūta, ka piepieš visa dzīve kļuvusi ļoti gaiša, ļoti gaismas piesātināta. Mēs nonācām pie metaforas, ka šī Dieva mīlestība, šī Dieva gaisma, līdz Jēzum ir izkliedēta visā pasaulē. Tā ir visur un vienlaicīgi arī kaut kādā ziņā nekur nav pamanāma ļoti, kaut kur mazliet vairāk, kaut kur mazliet mazāk. Tā gaisma ir izkliedēta, tāpat kā izkliedēta dienas gaisma. Un Jēzus ir tā lēca, kurā piepeši šī izkliedētā gaisma, koncentrējas ļoti spēcīgā esencē, spēcīgā starā, spēcīgā mirdzumā un spēj aizdedzināt. Nevelti šis vasarsvētku simbols, šis baznīcas veidošanās, šīs Jēzus kustības veidošanās simbols ir liesmas. Jēzū šī gaisma kļūst tik spēcīga, tik patiesa, tik redzama, kā nevienā citā, un viņa sāk iededzināt kaut ko šajā pasaulē. Gaisma, kas ir tik ļoti centrāla visā Bībelē. Un mums ir jāsaprot, kāpēc. Jo tagad, kad mēs dzīvojam elektriskā apgaismojuma apstākļos, mēs patiesībā nemaz tādu īstu tumsu nepazīstam. Drīzāk mēs savā dzīvē kādas notikumus, kādas periodus, kādas brīžus mēs raksturojam kā pilnīgu tumsu vai pilnīgu bedri vai kaut kā tā. Bet ja vien mēs nedzīvojam meža vidū, mēs tādu pilnīgu tumsu piedzīvojam ļoti reti. Bet tas ir tikai tā pēdējos gadsimtos.
arī pilsētās tikai dažus gadsimtus iepriekš parādījās kāds apgaismojums naktīs. Vēl pavisam salīdzinoši nesen, relatīvi nesen, pirms pāris gadsimtiem, lielākā daļa cilvēku nespēja nodrošināt savus mājokļus ar svecēm tā, lai arī vakaros būtu gaišs un varētu sēdēt pie gaismas. Līdz ar to mūsu priekšgājējiem, tad, kad viņiem iestājās nakts, tad bija ļoti, ļoti tumšs. Lūk, neviens nevarētu iedomāties tagad, pulkstens 20 pāri sešos, kad apkārt ir viss tumšs, te mēs pie tādas gaismas varētu sēdēt. Pirms pāris gadsimtiem tas bija pilnīgi neiedomājami. Tas tā nevienam nenāca neprātā, ka tā var būt. Tāpēc arī tiem cilvēkiem, kas rakstīja Bībeles stāstus, evaņģēlijus, tums nozīmē kaut ko pavisam citu nekā mums. Mēs neizjūtam to būtību, to jēgu tik ļoti kā viņi. Tums, kurā neko neredz, kurā tu esi kā akls, kurā tu var apmaldīties, tu var kaut kur iekrist, tu nezini, kur spert nākamo solu. No šīs senās pieredzes mūsos ir palikusi tā izjūta, ka tumsā mums ir bail, jo mēs nezinām, kas tur var notikt, vai tur mūs nesagaida briesmas, vai tur neklīst kādas spoki, vai kaut kur tur neuzgūna kāds ļaunums. Pie tam, tad, kad ir tumšs, mēs guļam, un tad, kad mēs guļam, mēs nezinām to, kas notiek apkārt. Mūsu platumgrādos tums ir saistīta arī ar ziemu. Kad zeme ir augsta, tā nenes augļus. Kad naktis ir garas, kad uzmācās grūtsirdība un skumjas. Tāpēc arī sēru zīme bija melna. Līdzīgi tumsai. Nakts kā nāve. Mirušo valstību kā pasauli, kurā valda necauredzama tums. Nevelti ticības apliecībā senie cilvēki ieraksta, ka Jēzus ir nokāpis mirušo valstībā, tur, kur valda necauredzama tumsa. Tāpēc nav brīnums, ka tā laika cilvēki tik ļoti cienīja un novērtēja dienas gaismu. Viņi daudz citādāk, kā mēs priecājās par saulēktu un par to, ka dienas kļūst garāks un arī siltāks. Gaisma viņiem bija Dieva zīme, apgaismības, pestīšanas, pamošanās, atklāsmas zīme. Gaisma kā galvenā zīme, ka te darbojas Dievs, te atklājas Dievs. Taču ne tikai dienas gaisma, ne tikai tā gaisma, ko sniedz saule vai mēnesis. Kad mēs lasām radīšanas stāstus, mēs redzam, ka Dievs rada gaismu vēl pirms tiek radīti saule vai mēnesis. Mēs redzam, ka tā ir kāda sākotnēja gaisma. Kāda gaisma, kas nav saistīta tikai ar debesu ķermeņiem. Tā ir tā gaisma, kas ir mūsu ceļos, kā Dieva vārds. Tā ir tā Dieva klātbūtnes pazīme, tas ir tas Dievs kā gaisma tumsas vidū, un tie ir tie apsolījumi, ka tauta, kas staigā tumsībā, ieraudzīs spožu gaismu. Proti, nāks laiks, kad pasaule kļūs ideāla, kad pasaule kļūs perfekta, pabeigta, tajā valdīs šī sākotnējā gaisma, un viss pasaulē kļūs par gaismu tiem, kas vēl tumsā. Jēzu, šī sākotnējā gaisma, šī mīlestības gaisma, no kā radies viss, kas ir, sakoncentrējās. Kļūst koncentrēta, spēja aizdedzināt. Ko pasaulē iededzina Ziemassvētki? Viena doma, pie kuras es šajā laikā nonācu par Ziemassvētkiem, ir, ka šie svētki ir tādi neparasti svētki, kuros kaut kādu iemeslu dēļ cilvēkā pamostās labākais, kas viņā ir. Ziemassvētku un adventu laiks ir tāds laiks, kurā, jā, mazliet līdzīgi kā Jēzū, šis laiks kļūst par tādu kā lēcu, ka tas labais, kas iepriekš ir izkliedējies, un kaut kur ir, kaut kur nav, šur tur nē, tas
koncentrējās caur kādiem notikumiem, caur kādām iniciatīvām, caur kādām akcijām, caur... Bet beigu beigās šis vaiks koncentrē to labo, kas mūsos ir, to labāko, kas mūsos ir. Patiesībā Ziemassvētki ir vaiks, kas pamodina cilvēkā labāko, kas viņā ir, uz ko viņš ir spējīgs. Un kaut kādu iemeslu dēļ tas šajos svētkos, šajos gaismas svētkos ir tik ļoti pamanāms. Un patiesībā tas nozīmē, ka vai kā cilvēks svinētu Ziemassvētkus, vai ko viņš šajos svētkos darītu, vai cik ātri viņi sāktu dziedāt Ziemassvētku dziesmas, tas viss ir labi, tas viss ir pareizi. Viss, kas palīdz atraisīties cilvēkā labākajam, kas viņā ir, ir labi. Ja tam ir vajadzīgs dziesmas jau no novembra sākuma, labi. Ja tam ir vajadzīgi daudzi, daudzi labdarības koncerti, akcijas, pasākumu, līdz kamēr līdz cilvēkam aiziet, ļoti labi. Viss, kas cilvēkam palīdz aizdomāties, mainīties, pārvērsties, ir ļoti labi. Kļūt vidzjūtīgākiem, domājošākiem. Ziemassvētku vaiks atrais šo labāko, kas cilvēkā var būt. Šo solidaritāti pret citiem, šo līdzjūtību pret tiem, kas ir neievērot un atstumt un citādāki, šo pievēršanos tiem, kurus var un sistēmas neievēro un ignorē. Ziemassvētki ir vaiks, kurā mūsos atraisās apziņa, ka labais ir katrā cilvēkā bez izņēmuma. Un no šīs pamošanās arī sāk Ziemassvētki. No šīs atraisīšanās arī sākas tā iestāšanās par pasauli, ka viņi varētu būt kaut nedaudz labāk nekā viņi tagad ir, sākas kāda ziedošana, sāk kāda aizdomāšanās, sākas kādas akcijas. Un ja katra Ziemassvētka ir tāds vaiks, kurā uz šo brīdi sakoncentrējas labākais, kas cilvēkā ir, un cilvēki atverās katrs sevī tam labākajam, kas viņā ir, tad patiesībā katra Ziemassvētka arī pasaulē kaut ko izmaina. Kaut kas no katriem Ziemassvētkiem kaut kas dzimst. Mazliet vairāk mīlestības, mazliet vairāk izpratnes, mazliet vairāk iejūtības. Cilvēki aizdomājās par kādām lietām, par kurām viņi iepriekš nedomāja, kas viņiem svīdē garām. Bet varbūt var teikt tā, Ziemassvētki, no kuriem nekas nedzimst, un kuros nekas nedzimst, ir bezjēdzīgi. Un tas, kas Ziemassvētkus rada, jau sen vairs nav tikai baznīca un draudz. Patiesībā par draudzēm kļūst daudz kas vēl cits. Dažādas aktivitātes, kādreiz sabiedriskie mēdī, kaut kādas nevalstiskās organizācijas, kaut kādas iniciatīvas. Tās visas ir tās draudzes, kuras palīdz atraisīties cilvēkam labākajām, kas viņā ir, mīlestībai, šai gaismai. Jo varbūt ne tikai Jēzus ir cilvēks, kurā šī gaisma, šī mīlestība tā sakoncentrējās, ka mēs no šīs gaismas joprojām dzīvojam un ka šī gaisma turpina aizdzināt no gadsimta uz gadsimtu, no laikmeta uz laikmetu, ar vien vairāk un vairāk šajā pasaulē. Bet varbūt arī katrs cilvēks ir šāda vēca. Un katrs cilvēks ar savu dzīvi ir aicināts kaut ko šajā pasaulē iededzināt. Nevis kaut ko nopostīt, kaut ko pārvērst par pelniem, bet kaut ko iededzināt. Varbūt tā ir metafora, kā mēs varam arī domāt par cilvēku. Ja cilvēks ir dzimis no Dieva, kā saka Jāņa evaņģēlijs, ja cilvēks ir dzimis no šīs visā esībā izkliedētās Dieva mīlestības, un tad katrā cilvēkā šī Dieva mīlestība sakoncentrējas, un tad tas notiek uz to laiku, ko mēs saucam par cilvēku dzīvi. Kad cilvēkā kā tādā lēcā sakoncentrējās tas mirdzums, tas stars, tā esence. Un ja vien cilvēks ir atvērts tai gaismai, no kuras viņš nāk, no kuras viņš ir dzimis, tad arī viņš kļūst par mirdzumu uz to laiku, kas ir viņa dzīve.
tad arī viņš var kādu gaismu šajā pasaulē iededzināt, kādu jēgu, kādu spēku iededzināt cilvēkos savā laikmetā. Un mēs ļoti labi varam iedomāties tik ļoti daudz cilvēkus, kuri ar savu dzīvi ir tik daudz ko iededzinājuši šajā pasaulē labu. Tik daudz, kas ir sācis mainīties, tik daudz, kas ir kļuvis citādāks. Jo viņi ir ļāvuši vai šī gaisma no iekšpuses, kas viņos, kas Dieva dot, iededzina, padara šo pasauli kaut mazliet gaišāku. Un, kad cilvēks nomirst, tad viņš vairs nav tā vērts. Tad tas darbs ir izdarīts un pabeigts, bet viņa gaisma nebeidzās. Varbūt tā tikai kļūst atkal izkliedēta. Tā sāk atstāt, tā sāk nest augļus. Tā ir kaut ko iededzinājusi. Un tagad no tā, kas ir iededzies, aizdedzās vēl kaut kas. Un šī dzīve sāk nest augļus. Un es domāju, ka katra cilvēka dzīves augļi ir mūžīgi. Un tā vairs nav tikai Dieva gaisma, bet tā ir cilvēka un Dieva kopīgā gaisma. Un lūk, Advents un Ziemassvētki ir laiks, kas mūs izaicina un liek arī mums sev jautāt. Kas ir tas, ko es šajā gadā esmu iededzinājis? Kas ir tas, kā es esmu ļāvis tai gaismai, kas sakoncentrējusies manī, nepalikt zem akmens un nepalikt kaut kur apakšā? Kā es esmu mazliet izbrīvējis sevī telpu, vai šī Dieva gaisma varētu starot? Vai arī mans gads, kurā es atkal svinu Ziemassvētkus, būtu bijis gads, ar kuru es šajā pasaulē esmu ienesis kaut ko mazliet labu, kaut ko mazliet gaišāku. Padarīju šo pasauli mazliet gaišāku. Jā, mēs to varam darīt ar kādiem mākslīgiem apgaismojumiem. Mēs varam to darīt un apzināties, ka mēs to darām tāpēc, ka ir kāda cita gaisma, no kā tas viss nāk. Kristus ir patiesais gaišums. Cik paties gaišums esmu es pats? Cik paties gaišums staro manī un katrā mums? Ziemassvētki pamodina manī labāko, kas man ir. Tie palīdz man apzināties spārnus, kuri joprojām, kurus neviens nav novāls. Ziemassvētki palīdz man apzināties, cik augstu es varu uzkāpt. To labāko, kas katrā no mums ir, to šis laiks mums grib pamodināt. Un varbūt labākais, kas var būt pēc tam, kad šie svētki ir pagājuši, tas, kas mūsos ir pamodināts, tas, kas mūsos ir atraisījies, tam neļaut uzreiz aizmigt. To nesasiet atkal, nenovikt plauktā, bet ļaut tam dzīvot, tam bērnam, tam mazajam sākumam, tam gaismas stariņam, ļaut viņam augt, dzīvot un ticēt, ka tas ir kā tāda maza sēkliņa, maz graudiņš, no kura reiz izaugs. Koks, kurā debesu putni vīs līgstas.